Līgo, līgo! Arī mūsu veikalā skan jau līgo dziesmas, un par godu svētkiem mūsu veikalā ir sākušās līgo atlaides. Visiem apaviem un somām ir atlaides līdz 40%. Un es redzu, ka mūsu veikalā ir arī sabiedrībā pazīstami cilvēki. Mūsu aktrise Ieva Aleksandrova Eiklone. Viņa pie mums bieži iepērkās, tāpēc es viņu arī zinu. Taķena, tagad līgo laikā es gribu tavu viedokli dzirdēt par to, ko tu man ieteiktu uzvilkt Jāņu vakarā. Jo, kā mēs zinām, laika apstākļi Jāņos mums mēdz būt ļoti mainīgi, tā kā man vajadzēs vismaz divas apavu pārus. No, es domāju, ka mūsu veikalā būs ļoti liela izvēle, ko tev piedāvāt. Gan sandalītēm, gan arī kurpītēm, gan gumijas zābakiem, gan arī cenas ir gan dārgākas, gan lētākas. Lūdzu! Es jau esmu noskatījusies, kā es zinu, lemon jelly smaržo citroniem. Tu būsi līgo nakts karaliene. Galvenais, zini, var arī dejot. Var. Bet paskaties, mums vēl ir tādi ritīgi ar magonēm zābaciņu un ar tādu bantīti, arī lemon jelly. Ļoti skaisti. Bet es tomēr izvēlos šos, jo te ir tāda izvēle, ka es pie šīs klētas noteikti ņemtu šos. Es skatos, ka tev vēl tur ir varianti gumijas zābakiem. Jā, ir, protams, tie ir lētāki, tie ir gumijas zābaciņi no Polijas, bet ļoti interesanti arī ar tādu bantīti, ir gan melni, gan sarkani, gan zili, pelēki, visādās krāsās. Un ar līgo atlaidi šie zābaciņi maksās tikai 20 eiro. Es jau izvēlējos, redz, savas mīļās Laura Vita apavus. Jā, tu zini, ka tie ir franču apavi. Pateicoties tev, man jau tiešām sāk veidoties Laura Vita kolekciju mājās. Cik skaists Jāņa bērns mūsu veikalā un tik skaistās kurpēs. Redzu, tā ir firma Ara un ļoti, ļoti ērti apavi, ļoti mīksti, ar speciāli iestrādātu soft zolīti. Softas ir ļoti, ļoti mīksta. Un, protams, skaista. Nu, kā piestāvēs Jāņu vakaram? Un mūsu veikalā balerīna kurpes ir ļoti, ļoti lielā izvēlē. Tādas kā bioranžās, zilas kurpītes, visādās krāsās. Un Ieva pašlaik ir uzlaikojusi Ten Point kurpes no Zviedrijas. Mūsu veikalā pirmo gadu ir pieejami šādi apavi, bet domāju ne pēdējo, jo pircējām tiešām patīk šie Ten Point Zviedru apavi. Un zini, kas man patīk? Man patīk pirmkārt tā zole, kas ir plata, un uzkārt ārkārtīgi ērta un mīksta. Jekaterīnai kājās ir vācu zīmola Ara sandales. Ļoti, ļoti ērtas, ar gumijotu zoli, un kas ir īpaši tiem apaviem, kad viņi ļoti ātri izžūst. Tās ir īstas pludmales sandales. Nu, protams, Ieva atkal ir izvēlējusies franču firmu Laura Vita. Nu, tiešām brīnišķīgi skaisti, ar aktuālo ziedu rakstu. Tik skaisti sandali. Un man vēl patīk viena lieta. Izskatās, ka ir sprādze, bet patiesībā tā ir daudz ātrākā. Jā, ļoti ātri uzvilkt, ļoti ātri novilkt, ļoti laba mīksta zole, visaugstākās kvalitātes āda, kā jau franču apaviem. Un aktuālais ziedu motīvs. Jā. Šoreiz Jekaterina ir izvēlējusies firmas Galanta apavus. Tie ir īpaši komforta apavi. Un šiem poļu firmas apaviem ir ļoti draudzīga cena. Nu, Ievas gaume nemainās. Atkal franču apavi kājās Laura Vita. Tādas klikatas, bet bez koka zoles. Nu, ļoti interesanti. Mūsu veikalā pircējs ir iecienījuši. Un šāda veida apavi mums ir ļoti daudzās krāsās. Variet izvēlēties sev pie jebkura Jāņu tērpa. Viņi šie apavi ir mazliet paplatināti, derēs arī platākai kāju pēdai. Jekaterīna ir izvēlējusies vācu zīmola Gabor sandeles ar ļoti interesantu korķa zoli. Arī ļoti pieprasīti mūsu veikalā tieši šādas platformas no korķa.
esam parādījuši jums tikai nelielu daļiņu no mūsu plašā apavu klāsta. Bet visu kolekciju jūs variet aplūkot mūsu internetveikalā somijasapavi.lv. Veikals Somijas apavi novēl jums priecīgus svētkus! Un neaizmirstiet, ka mūsu veikalā ir sākušās ļoti izdevīgas līgo atlaides. Līgo, līgo! Šoreiz mēs atrodamies mūsu veikalu otrā stāvā, kur atrodas mūsu vīriešu valstība. Šeit ir pieejami vīriešu apavi no Vācijas, Somijas un Francijas. Un ir pieejami līdz 50 izmēram un tāpat dažādu platumu apavi. Un kas ir ļoti svarīgi, mums ir sākušās līgo atlaides. Tātad arī mūsu vīrieši var nopirkt viskvalitatīvākos, visērtākos apavus par vislabākām cenām. Tatjana, man ir viena ideja. Es redzu, es mēģināšu sarunāt modeli. Pamēģini! Labdien! Vai jūs piekristu būt šodien par modeli? Jā. Kā jūs izvēlaties apavus? Kas jums ir galvenais? Funkcionalitāte vai dizains? Gan tā, gan tā. Gan funkcionalitāte, gan dizains. Nevienmēr sakrīt ērtība un mode. Un tad jūs izvēlaties? Šajā veikalā es bieži vien sameklēju tas, kas tiešām der, kas sakrīt gan izskatas skaisti, gan arī ērti. Kāpēc jūs izvēlēties tieši šo modeli? Tieši šo, jo tas piestāv gan oficiālam uzvalkam, gan arī ikdienu lietošanam, piemēram, brīvā laika pavadīšanas stīlā. Vai jūs esat vēl kādu pāru noskatījis, ko jūs laikot? Jā, te jūs redzēt vēl viena kastīte. Grūti izvēlēties starp diviem, tas nav tik vienkārši. Vasara daudz svinīgu gadījumu. Bet ko tu, Tatjana, ieteikti vīriešiem veikalā Somijas apavi? Nu, vīriešiem man personīgi pašai patīk ļoti firma ārā Extra White platums. Paskaties, cik ērtas krosnīts un Extra White platums. Tas nozīmē, kad viņām kājas pirkstiņi nespiedīs, būs ļoti, ļoti ērti un ļoti mīksti. Un mūsu sievietes jau firmu ārā zina, tā ir vispopulārākā firma mūsu veikalā. Bet vīrieši? Un tagad ir arī vīriešiem. Nu, es gribētu piedāvāt arī firma Lloyd no Vācijas. Paskaties, nu vai nav skaista? Balta, arī krosenīte, ļoti ērta, viegla. Paskaties, cik viegla. Nu, un firma Lloyd. Nu, tas jau vārds runā pats par sevi, ka tam apavam ir jābūt komfortam, ērtam. Tā ir klasika. Jā. Un saki lūdzu, šeit ir arī izņemama zola? Jā, nu, bet protams, un tā zolītes var gan mazgāt, gan arī nomainīt savējās. Un, protams, firma Lloyd, kā jau visi apavi mūsu veikalā, ir ļoti, ļoti ērti. Arī vīriešiem ir jāpievērš uzmanība ādai. Ādai jābūt ļoti mīkstai, no visaugstākās kvalitātes. Skaisti izskatās? Kā tev liekas? Man patīk gan krāsa, gan arī paša apavu forma. Jā. Un ērti? Jā, ļoti. Jā, nu jā, viņš. Patīk. Mums ir sākušās līgo atlaides un visiem apaviem. Un, protams, arī vīriešu apaviem. Un es skatos, ir arī salamander. Jā, salamander. Mēs ar vācu firmu salamander. Mēs jau strādājam vairāk kā 20 gadus. Ļoti skaista, ērta, nu pati redzi, ja, kokvilni soderīti, lai kājas nesvīst. Mokasīni ļoti pieprasīti mūsu veikalā. Paskaties firma Riker, mokasīni, ērti. Vīrieši velk tagad mokasīnus bez zeķēm, uz plikas kājas. Ja. Šeit ir tekstilu nādu soderīti. O, un elpojoši. Jā. Un vīrieši ir iecienījuši gan firmu Riker mūsu veikalā, gan firmu Jozef Zaibel, gan firmu Jomas. Vīrieši mīļie, neaizmirstiet, ka mūsu veikalā apavi ir pieejami līdz 50 izmēram. Un, protams, mūsu veikalā pirktiem vīriešu apaviem un arī sieviešu apaviem ir garantija, ka tie ir visaugstākās kvalitātes un komforta apavi. Redzi, šīs kurpītes var vēl gan tā, gan var arī ieliekt un nesāt kā iešļūcina pie džinsiem. Ļoti slaba!
un mīksta āda, paskaties un elpojoši. Mīļie vīrieši, visus mūsu apavus nu mēs nevaram jums parādīt tik īsā laikā, bet visu mūsu kolekciju jūs variet aplūkot mājās internetveikalā somijasapavi.lv. Tur ir redzami gan izmēri, gan krāsas, gan arī modeļi, gan arī atlaides. Un nav jānāk uz veikalu, ja grib nopirkt apavus ar atlaidēm. To var izdarīt arī internetveikalā no jebkuras Latvijas pilsētas. Gaidīsim jūs arī ciemos mūsu veikalā. Tagad ir tas laiks, kad mēs visi cenšamies būt aktīvi. Kāds skrien, cits lec, cits nodarbojas ar jogu. Bet ko darīt tanī mirklī, kad mums tās locītavas sāk krakšķēt, ja parādās kaut kādas sāpes? Skatāmies! Mūsu locītavas ir galvenās, kuras rūpējas par mūsu kustībām visa mūža garumā. Kā saglabāt to veselību? Kas notiek ar mūsu locītavām, ka vienā brīdī tās sāk krakšķēt un brakšķēt, kas rezultējas ar sāpēm? Krakšķi, brakšķi īstenībā būtu rezultāts jebkam. Jebkurai locītavu iekaisumam, jebkuram locītavas procesam, jo locītavas ir tā kā sistēmiska lieta, sistēmiska slimības var rezultēties ar locītavu, piemēram, krakšķiem, brakšķiem, kuru varbūt mēs liekā tā kā nesasaistam kopā. Nu, locītavas jau ir tā mehāniskā daļa, kuras jebkurā gadījumā agrāk vairāk nonēsājās, nokājās un kaut kādā mērā cieši. Visiem, protams, tas nenotiek vienādi. Ja? Ir daudz veicinošu faktori, ja, no kuriem vajadzētu izvairīties. Pirmais ir traumatizācija, ja, kuras rezultātā tiek bojāts tās skrimšļa virsmas un attiecīgi arī pēc tam palaist tas noārdīšanās mehānisms. Papildus slodzi mēs iegūstam ar liekosvaru. Ja, ja pieņemam, ka pēc normālais svars varētu būt vidēja auguma sievietei, nu 50-60 kg, ja, tad pareiķiniet, ka katrā rokā divas paiņas ūdens. Ja. Ja tā pieeja no tādām pozīcijām, ja, tad vispār ir apbrīnojami, ka viņš spēja pārvietoties un staigāt. Ja. Mazaktīvs dzīvesveids drauc locītavām. Mīts vai patiesība? Locītavās jau pašā skrimšlēnā daļā nav asinsvadi, nav asinsrits. Un viņas apgādājās ar muskuļu un saišu, kustīgumu muskuļu saišu, to asinsriti. Un ja tā asinsrita ap tā muskuļošana saitēs ir ļoti labi, sinovielais šķidrums labi rodās, tad arī tā locītava ir veselīga un labi apgādāta. Ja tas nenotiek, ka mēs viņus esam nolikuši vienā kādā pozīcijā, tad jā, tad tas šķidrums ir tāds, kāds viņš ir, un tad mēs arī varam, nu, nevaram tā kā gaidīt, ka viņas būs super veselīgas un tā kā aktīvas. Vissvarīgākais ir tas, lai locītavas skrimšļi un kauli tiktu nodrošināti ar pienācīgu barošanu un uzņemtu vajadzīgās formas kolagēnu. Kolagēnam ir vairāki tipi. Protams, organismā mums ir daudz kolagēnu, 30% no olbaltuma vielām mums ir kolagēns. Un visbiežāk mēs saprotam šo, tas, kas ir ādā, bet locītavās ir otrā tipa kolagēns, kas tieši atbild par stiprību, ja, tad, lai šī nodilšana nebūtu. Normāli viņš tur ir tas kolagēns, viņu, protams, var veicināt veidošanos, ja ir C vitamīns, uzturā, ja ir omega traukskābes, dažādi sojas produkti, zaļā tēja, tai skaitā, jā, protams, arī kaut kādu uzturu bagātinātāju, ja šī diēta nav pietiekama. Šobrīd aptieku plauktos Latvijā CMO Gems ir vienīgais tirgo pieejamais preparāts ar tīrās formas pirmā un otrā tipa kolagēniem un C vitamīnu. Tīrās formas kolagēni tiek iegūti pateicoties Colpure formulai, kas nodrošina ekskluzīvu produktu sastāvdaļu tīrību un to oriģinālo izcelsmi. Ir bioloģiski aktīvā, dabiska organismā atrodamā kolagēna avots. Jebkura olbaltuma viela, kas mums organismā ir, viņa noārdās un tiek būvēts jaunas. Ja, tikai ar gadiem tā spēja būvēt jaunas samazinās. Šveicē ražotais CMO Gemze ir 100% tīras formas jaunās paaudzes kolagēns. Lietojot produktu regulāri, organismā atjaunojas kolagēna ražošana. Taču jāatceras, ka visa pamatā ir arī fiziskās aktivitātes un pareizi locītavu noslogošana. Jaunākās tehnoloģijas labākai dzirdēji. Tā ir iespēja cilvēkiem, kuriem dzirde ir pasliktinājusies, nekļūt izolētiem no sabiedrības.
Uzņēmums Reton šajā nozarē darbojas jau gandrīz 20 gadus, tāpēc arī šodien esam ieradušies šeit, lai runātu par inovācijām dzirdes aparātu jomā. Visā mūsdienu tehnikā tehnoloģijas iet ļoti strauji uz priekšu un dzirdes aparāti ir kļuvuši ne tikai dzirdes aparāts, bet vesela komunikācijas iekārta. To var savienot ar mobilo telefonu, var pieslēgt raidītāju pie televizora un dzirdēt televizoru skaņu, klausīties dzirdes aparātos. Dzirdes aparātus var regulēt ar mobilo telefonu skaļāk, klusāk. Reton galvenais sadarbības partners un dzirdes aparātu piegādātājs ilgus gadus ir Siemens. Vārds Siemens no dzirdes aparātiem drīz pazudīs, bet tā vietā būs Signia. Piemēram, šeit mēs varam redzēt dzirdes aparātus, kuri ir bez baterijām. Viņiem ir iebūvēts akumulators un dzirdes aparātiņi pa dienu mēs lietojam, pa nakti ieliekam uzlādes ierīcītē un dzirdes aparātiņi no rīta ir atkal gatavi darbam. Līdzīgi darbojas arī visjaunākie moderna dizaina Signia dzirdes aparāts Stelecto, kuru uzlādē tiek izmantota speciāla uzlādes ierīce ar iebūvētu enerģijas banku. Tādējādi šos dzirdes aparātus var izmantot arī ceļojumā, nepieslēdzot pie elektrības līdz pat 4 dienām. Ja runājam par iekšējos dzirdes aparātiem, tad arī tajos vērojams progress un šoreiz tieši izmēra ziņā. Vismazākā gabarītā ir auss aparātiņš ar skaļrunīti ausī. Auss nav aizbāsta, auss jūtās komfortabli. Vismazākā gabarīta iekšējos aparātiņš. Uzliekam silikonu uzgalīti, kurš ir piemeklēts katrai cilvēka ausī individuāli. Šos aparātus var sakomutēt ar mobilo telefonu. Vienas sērijas aparāti, kuru sakomutēšanā ir mobilo telefonu, mums ir nepieciešama šāda papildus ierīcīte. Varam savienot savu mobilo telefonu, sasaistīt savu Bluetooth kanālu ar šo ierīcīti, un šī ierīcīte sazināsies ar mūsu dzirdes aparātiņu. Vai otrs veids, cita aparātu sērija, kura ir paredzēta darbam ar iPhone, tur mums šī papildus ierīcīte nav vajadzīga. Tāpat varam pieslēgt speciālu raidītāju pie kāda skaņa savota. Un arī izmantojot mobilo telefonu, pieslēdzam šo ierīcīti mūsu maziņiem dzirdes aparātiņam. Tātad NX sērijas aparātiņiem arī ir ļoti jauka īpašība. Šos aparātiņus var iemācīt atpazīt lietotāja balsi. Cilvēks lieto dzirdes aparātiņus un sāk pats runāt, aparātiņi automātiski samazina pastiprinājumu, tātad samazina cilvēka balss atskaņu ausīs un cilvēkam tas ir daudz komfortablāk. Arī izmaksas ar mobilo tālruņu vadāmajiem dzirdes aparātiem ir ļoti pieejamas, sākot no 300 eiro. Principā dzirdes aparātus, kurus var vadīt, pārslēgt režīmus, pārslēgt mikrofonus, riņķi vai virziendarbības mikrofonu ieslēgt, pagriezt aparātiņu skaļāk, klusāk, paregulēt skaņas tembru, uztaisīt skaņu augstāku, spalgāku vai zemāku, dobjāku, var ar mobilo telefonu aparātiem, kuri sāk maksāt no 300 eiro. Ļoti svarīgi ir pielāgot aparātu atbilstoši cilvēku dzirdei un vajadzībām. Pretējā gadījumā pat jaunākās paaudzes aparāts nespēja pildīt pilnībā savas funkcijas. Dzirdēt un dzirdēt labi – tas vairs nav sapnis. Tā ir realitāte, ko spēj dot modernās tehnoloģijas, kur straujiem soļiem attīstās gada no gada. Kālijs ir ārkārtīgi svarīgs mūsu sirds veselībai. Bez kālija jona klātbūtnes sirds nevarētu nec izplesties, nec sarauties. Tātad kālijs ir nepieciešams vienkārši, lai mēs varētu dzīvot. Skatāmies! Nogurums, vājums, hronisku sirds asinsvadu saslimšanu saasināšanās, paaugstināta uzbudināmība, miega traucējumi, krampi un daudzi citi simptomi neļauj justies komfortabli. Un visam tam iemesls var būt gaužām vienkārši – magnija un kālija trūkums organismā. Kālijs un magnijas ir minerāla vielas, kas ir cilvēku organismā absolūti nepieciešams, jo viņas nodrošina katru mazliet savu to darbu. Piemēram, kālijs ir atrodās šūnā un nodrošina šo šķidrumu līdzsvaru organismā. Un sekojoši arī nodrošina daudzas labas lietas, kā piemēram asinsspiediena regulācija, ja, šķidrumu daudzumu organismā, izvadīšana tieši no organisma, kas arī sekojoši mazina asinsspiedienu, veicina, lai tūska būtu mazāka. Arī noderīgs ir šūnu vielu maiņā saistībā ar glikozes maiņu. Savukārt magnīs, tas atkal ir tāds ļoti nepieciešama minerāla viela, lai smadzeņu darbība būtu laba, kustība koordinācija, atmiņa, darbojas pretēji stresa hormonam. Ja, tā kā viņš atkal nomierina
mazlietiņi. Nu, protams, ka arī nu, tas pats tāds ikdienas darbā un kustībās cilvēkam, muskuļdarbam, nu, magnīs ļoti nepieciešams. Sliktas pašsajūtas pamatā bieži vien ir mazkustīgs dzīvesveids, pārtiks produkti ar zemu minerālu un vitamīnu saturu. Aptiek plauktos tagad ir pieejams jauns Izraēlā ražots preparāts – biomagnīs plus biokālīs, kas ir vienīgais aptiek plauktos pieejamais preparāts bez ķīmiskiem piemaisījumiem. Biomagnīs plus biokālīs ir pulverveida preparāts, kas organismā papildina svarīgu minerālu magnīju un kāliju daudzumu. Šis produkts satur organiskas cilmes magnīju, kura izejviela ir iegūta no nāves jūras ūdens. Magnī un kālija citrātiem piemīt augsta uzsūkšanās spēja. Preparāta pulverveida forma nekairina. Tā kombinācija var palīdzēt, jo tāpēc, ka viņi abi divi ir arī fermentu sastāvdaļā, ja, kas iesaistās visā vielmaiņā. Un tad uzņemot kombinācijā vienkārši nodrošinot tādu pilnvērtīgu fermentu darbību. Tas nebūs tā, ka viņi tur viens tagad būs baigais labums un otrs, ja, bet viņi vienkārši iet kopā uz šīm hormonu un fermentu sistēmām, kas atkal visu vielmaiņu ietekmē pozitīvi. Kā saprast, kad patiešām organismā trūkst magnīs un kālijs? Pirmā jau ir tā pašsajūta kā tāda, ja, un otrkārt cilvēks jau var, tā kā, ja viņš ikdienā dara vai iet kaut kādu gabalu vai dara savus ikdienas darbus, vai viņš tagad jūtās, ka viņam tur jāapsēžas, vai viņš jūtās noguris, vai viņš jūtās mošs. Tas īstenībā tāda pašsajūta jau ir tā, kas ir nu, jāiepazīst. Nu, muskuļu tonus arī, ja kādam tur savilkt spranda vai tur kāja muskuļi, ja, vairāk tādi tonusā un jūtīgi, ja, tas jau ir tās ārējās pazīmes. Ja ir šīs noguruma pazīmes, tad es teiktu, ka tādai profilaksai lietot var un arī citreiz pat vajag. Jo nevienmēr ir tā, kad var redzēt rādītājos uzreiz tādu deficītu, jo, pieņemsim, kalcijam mums ir ļoti liels depots, ne, kalcijam mums ir ļoti liels depots, ir kaulu sistēma, vienmēr var paņemt no kauliem un asinīs līmeņi būs normāli. Bet savukārt kaulos jau būs osteoporoze. Magnīju īstenībā ir diezgan līdzīga, arī tur ir ļoti daudz, tas defoja pietiekami liels, ja, no kā paņemt. Ja, jo viss no 70% no visa magnīja atrodas tieši kaulu sistēmā. Tāpēc, man liekas, tā profilaksa ir ļoti, ļoti svarīga. Biomagnīs plus biokālīs ir Izraēlas un pasaules patents. Produkta kvalitāte apliecina košera un halal certifikāti. Preparātu biomagnīs un biokālīs var lietot arī bērni, grūtnieces un sievietes zīdīšanas laikā. Ir piemērots arī diabētiķiem, vegetāriešiem un vegāniem. Mēs ikdienu sev uzstādām jaunus mērķus, bet vai mērķī trāpīt ir viegli? Skatīsimies, kā iet mūsu stāstu varoņiem. PB Talpa ir paintbola parks, kas piedāvā lāzertaga un paintbola spēles iekštelpās Rīgā un dabas cienītājiem atpūtas kompleksā Krasti, Ogres novadā, kur papildus paintbolam un lāzertagam iespējams pārnakšņot, izpirtoties, nosvinēt mazākus vai lielākus svētkus un doties laivu braucienā pa skaisto Ogres upes ieleju, nodoties dabas burvībai. Zemnieku saimniecība Krasti ir atpūtas kompleks, kas ir piemērots nakšņošanai un svinībām lielām un mazām kompānijām. Atpūtas kompleksā ir iespēja spēlēt ārā paintbolu vai lāzertagu. Šeit ir iespēja organizēt sporta spēles vai doties sasildīties pirtī, pārnakšņot un baudīt dabas burvību. Teritorijā ir ierīkots plašāra paintbola parks. Šeit ir iespēja izbaudīt paintbolu karējvīgā noskaņā. Ierasti paintbola spēlē tiek izmantoti ieroči ar 68. Kalibra lodītēm, kas visiem asociējas ar lieliem zilumiem, bet PB Telpa ir pirmie Latvijā, kas piedāvā arī low impact. Mazā trieciena paintbola ar 50. Kalibra lodītēm, kuras ir 3 reizes mazākas un trieciena spēks ir 4 reizes vājāks kā ierastajā paintbolā. PB Telpai ir filiāle Rīgā, kurā ir iespēja spēlēt paintbolu un lāzertagu bez dubļiem un netīrumiem – apsildāmās iekštelpās. Iekštelpās paintbola spēlēs izmanto speciālās latiksa bumbiņas, kas ir bez krāsas un nesmērē apģērbu. Patīkama ziņa tiem, kas baidās no zilumiem. Ieročiem ir iespējams noregulēt šaušanas ātrumu tā, lai nepaliktu zilumi. Iekštelpu laukums pēc iepriekšējā pieraksta strādā 24 stundas 7 dienas nedēļā. Lāzertags ir jaunās paaudzes sports tiem, kuri baidās vai nevēlas tikt pie kādas ziluma. Azartiskākai spēlē visas spēles laiku ekrānā tiek radīti online spēles rezultāti, kas visas spēles laiku atjaunojas, radot papildus sacensību garu. Paintballs PB Talpa organizē atvērtās kopīgās spēles, kurās nav nepieciešams meklēt kompaņonus, šeit apvienojas līdzīgi domājošie. Pievienojies modernākā paintbola parka PB Telpa atvērtajā ar paintbola kopspēlē katru pirmdienu un trešdienu no 18:00 vakarā līdz 11:00.
Kopspēles notiek Rīgā Unijas ielā 12. Dalības maksa, kurā iekļauts viss nepieciešamais kopspēlei, ir tikai 10 eiro. Papildus piedāvājam arī izbraukuma lāzertagu un peintbola spēļu organizēšanu. Ja vēlies azartu, adrenalīnu vai atzīmēt savu īpašo dienu, nāc šeit un dodies nezimstamā ceļojumā kopā ar PB telpa.